Labdien, draugi! Šodien es gribētu iepazīstināt jūs ar unikālu cilvēku, Juris Serjagu, kurš ir ļoti daudz izdarījis savas veselības labā. Un viņš šodien izstāstīs jums savu stāstu un iespējams tas dos cerību ļoti, ļoti daudziem cilvēkiem kaut ko izmainīt savā dzīvē. Jā, labdien! Pirms diviem gadiem uzzināju par tādu karaļu klubu. Agrāk neko par viņu nebiju dzirdējis. Un tieši uz to brīdi man bija sāsinājušās veselības problēmas. Vislielākā problēma man ir spastika, kura neļauj brīvi pārvaldīt kustības. Un tik līdz iepazinos ar karaļu klubu, tā uzreiz sāku lietot tās produktus. Visu sāku pakāpeniski, jo karaļu klubs balstās uz veselības koncepciju, par ko pastāstīšu citā video. Un sāku tieši ar organisma attīrīšanas programmu Kolavada. Kolavada, jā. Jā, jo, bet citiem, protams, neiesaku uzreiz sākt ar Kolavada. Jā. Un būtiski pirmajā pat vakarā bija jūtams jau rezultāts un proti jūtu vispārēju atslābumu. Un kopš tā brīža visu laiku bija rezultāts pēc rezultāta. Nepārtraukti dzēru aizvien citus produktus un programmas, jā, kā piemēram centrālai nervu sistēmai, tad vēl nimfas attīrīšanas programmu un tā tālāk. Lielākais sasniegums ir tas, kad ir kreisās rokas uzlabojumi. Ja agrāk kreiso roku praktiski nevarēju kontrolēt, ja varu viņu atslābināt miera stāvokli, kad pats atrodos miera stāvokli, tad varu atslābināties. Un vēl tāpat arī kreiso plaukstu varu atvērt vaļā, jo agrāk viņa arī bija lielākoties savilkta dūroja. Lūk tā. Kas vēl par sasniegumiem? Izstāsti varbūt savu sākotnējo, pasaka savu sākotnējo diagnozi. Mana diagnoze ir bērnu cerebrālā trieka no bērniem. Jā, un tagad cik tev ir gadi? Man ir 31 gads. Tātad tev sāka atjaunoties funkcijas, kas tev no dzimšanas vispār nebija bijušas, ja? Jā, funkcijas, kuras nekad iepriekš nevarēju veikt, par ko pat sapņos tikai rādījās. Lieliski. Jā. Un vēl viens no sasniegumiem ir tas, ka tagad varu krēslā iesaistīs dziļi un sēdēt plus mīnus taisni, jā. Ja agrāk kaut kādā veidā izdevās iesaistīs, tad tajā pašā momentā spastika rāva mani atpakaļ. Tas nebija iespējams, tagad ar to nav problēmu, jā. Un vēl viens no rezultātiem ir tas, ka agrāk man sāpēja mugura, jo īpaši uz dienas beigām, tā kā
visu dienu pavadu sēdus pārsvarā un uz vakarpusi sāpēja mugura. Tagad jau ilgāku sen jau arī mugura nesāp, viss ar viņu kārtībā un nekas nesāp. Tāpat arī kopējā enerģija pieaugusi. Jā, nu, ko tu tagad vari darīt? Tagad viss kaut ko var darīt. Tagad varu ievērojami ilgāk izturēt nu, fiziski, jā, kaut ko darīt agrāk. Agrāk atlika kaut ko nedaudz padarīt fiziski un biju nogojis līdz, nu, ļoti nogojis biju, bet tagad tāda nogoma nav. Tu pats sev gatavo ēst un visu kaut ko dari? Jā, es pamājam pats visu daru lielākoties. Ko tu gribi, Juri, pateikt citiem? Nu, to, ka ceru, ka mani rezultāti iedvesmoja kādu un nu, ka produkti strādā. Un viss atkarīgs no, tikai un vienīgi no pašiem un no pašu uzņēmības, jo bez uzņēmības lielus sasniegumus grūti sasniegt būt un ir, ja? Jauki, paldies tev liels, un tad visi, kas vēlas uzzināt, kā Juris to darīja un kā viņš to sasniedza, ko viņš lietoja zemāk, zem video būs tālruņi, jūs variet viņam zvanīt, rakstīt, viņš ir gatavs ar visiem padalīties un gatavs visiem izstāstīt, kāds ceļš ir jāiet, lai būtu vesels. Jā, tiksimies nākamajos ierakstos. Tā.